Re, viss ēters ir te! Valsts kancelē izstrādājas un izskatīs valsts pārvaldes ētikas kodeksu, piemēram, par ziedu dāvināšanu. Likuma izpratnē ziedi nav uzskatāmi par dāvanu, un to dāvināšana amatpersonām ir pieļaujama, bet ir daži nosacījumi. Viens no tiem nedrīkst dāvināt ierēdņiem pārāk liela apjoma ziedu pušķus. Piemēram, norādīts, vairāki desmiti rožu var tikt pārprasti. Kā var definēt pārmērīgu pušķi? Nu, tad, lai definētu, cik puķu skaits var būt, tad lai cilvēki lasot puķu skaita, nu, cik viņi tur dāvina. Intereses pēc jautāsim cilvēkiem, vai šis skaitās pārmērīgs, jeb nē? Nē. Nav. Šādu varētu valsts ierēdnim dāvināt? Varētu. Nav liels. Nav liels. Varētu dāvināt, ja? Varētu dāvināt, protams. Varbūt, ka šis pušķis cilvēkiem šķiet pārlieku apjomīgs. To neuzskatīt par kukuļņemšanu, par ietekmēšanu? Es domāju, ka nē. Vai šis, jūsprāt, ir pārmērīgi liels ziedu pušķis apjomīgs? Nē. Pārmērīgas apjomas, ja mēs salīdzinām, piemēram, pušķītis no, ar sniegpulstenīšiem, tas ir pavisam maziņš, ja, un liels ziedu klēpis. Konkrētāk un skaidrāk tas būs, ka, ja tas var ietekmēt darba pienākumu izpildi, tad nedrīkst vispār pieņemt ziedus. Izstrādātais ētikas kodeks aptaujātiem cilvēkiem nešķiet pieņemams, jo viņi ziedus uzskata vienkārši par ziediem, nevis par ietekmes līdzekli.